Sveiks, dārgie skatītāji! Mani sauc Edžis Medijs, un šodien es vadīšu, kas grib būt miljonārs. Man šodien ir pievienojies... Veronika Vāvere. Esmu tāpēc medmāsa poliklīnikā, strādāju jau 10 gadus. Man ir divi bērni. Divi dvīņi tātad. Ancis un Marija, viņiem ir 2 gadu starpība. Un vai jūs vēlaties būt par miljonāru? Noteikti vēlos būt miljonārs. Ko jūs darīsiet ar to naudu? Nu, narkotikas un kucis, teikšu tā. Pilnīgi pareizi atbildi. Tātad es jums izstāstīšu noteikumus. Būs 15 jautājumi. Katrā jautājumā naudas summa palielināsies. Kā pirmajā jautājumā būs 100 eiro, un līdz 15. jautājumam jūs varat dabūt 1 000 000 eiro. Tātad katram jautājumam būs 4 atbilžu varianti. Jums jāuzmina pareizais. Ja jūs nezināt, ir 3 hotlaini. Jūs varat uzzvanīt jebkuram cilvēkam, otrs ir 50-50, un trešos jūs varat uzjautāt audiencam. Vai tas gatavs? Noteikti. Sāksim ar pirmo jautājumu priekš 100 eiro. Kādu supervaroni spēlē aktieris Roberts Downey Jr.? A. Zirnekcilvēks. B. Cūkmens. C. Dzelzcilvēks. Vai D. Batmans. Ok. Roberts Downey Jr., jā? Gribētu es teikt Batmans, bet man liekas, ka viņš tomēr bija dzelzvīrs. Atbilde ir pareizi. Jūs saņēmis 100 eiro! Turpināsim tālāk uz otro jautājumu priekš 200 eiro. Kuram no nosauktajiem ir vismazāk IQ? A. Idiots. B. Imbecils. C. Retards. Vai D. Kristiāns Šurna. Un es gribu pieminēt, ka tie ir divas pareizas atbildes. Tādā gadījumā es teiktu idiots un Kristiāns Šurna. Abas atbildes ir pilnīgi pareizas! Tātad, trešais jautājums priekš 300 eiro. Spriedzi kāpļi. Varat iedomāties, jūs jau pie trešā jautājuma esat. Tātad, kas ir populārākais reperis Latvijā? Šeit mēs vērtēsim ar YouTube abonementiem. A. Prusaks. B. Reiks. C. Bertrams. Vai D. Gačo. Nepārzinu es Latvijas YouTube sīnu, tomēr zinu, ka Prusaks brīvajā laikā strīmo, jums man liekas, ka YouTube. Tāpēc šoreiz es tieši ar Prusaku, ka viņš ir populārs, vairāk abonamētākais latviešu reperis YouTube. Jūs esat pārliecināts par to atbildi? Savu kreiso olo olo došu. Ne, vēlos jūs apbēdināt. Pareizi atbildi rīznībā Gačo. Bet. Tā, kā šajā šovā, mēs izdomājam iedot tev vēl vienu iespēju. Tu esi savu dzīvību iztērējis, un mēs turpināsim tālāk. Tā ir tev vienīgā iespēja. Man galvenās? Nē. Un atceries, tev vēl ir 3 hotline lietoviņas. Man ir dzīvības? Jā, tev pēdējā dzīvība. Ja tu tagad dabūsi nepareizi... Es esmu demirstīgs? Nē, tu mirsi. Tev ir pēdējā dzīvība. To jātiek līdz 15. jautājumam. Kurā mēs esam? Tagad būs 4. Viņš 500 eiro! Nē, nu es pilnīgi dirstu, tu jau man iztērēji man dzīvību, es varu vēlāk viņu beztērēt. Nē, viskārtībā. Ok. Vai tu esi gatavs ar tiem jautājumam priekš 500 eiro? Nē. Paldies par skatīšanu. Nē. Nē, vai tu esi gatavs ar tiem jautājumam? Jā. Tātad, ko nozīmē uz veselību? Turpiniet. Būs kādu laiciņu. Nē, es saprotu, slimība ir. Tuberkulozi. Jā. Ko nozīmē abrievatūra F, Y, P? Vai tas ir A. Form your profile. B. For you page. C. Find your purpose. Vai D. Fake your passport. FYP, jā. Dzirdējis esmu... Ir dzirdēts vārds. Ļoti, ļoti daudz jauniešu izmantojas. Es esmu tevi redzējis savā FYP page'ā. Tāpēc es iešu
Nosauc vēlreiz atbalžu variantus atmiņas rodījumu. Form your profile, for you page, find your purpose vai fake your passport. Laikam ko otrais. For you page. Jā. Tā ir pareizā atbilde, jūs esat laimējuši 500 eiro! Tātad turpināsim ar piekto jautājumu, kas ir vērts 1000 eiro. Un es vēlos pieminēt, ar katru jautājumu ir grūtāki. Nu, kāpēc? Lai tev grūtāk nav dabūt. Es nevinnēšu. Tu vinnēsi, ticam. Nā, es zinu. Turpinam. Pabeidz teikumu. A. Sexy, gorgeous, rich. B. Sexy, gorgeous, beautiful. C. Sexy, gorgeous, humble. Vai D. Sexy, gorgeous, handsome. Nu, tu jau zini, ir tikai viena pareizā atbilde. Kā tā būtu? Sexy, gorgeous and humble. Tad man nevis 1000 eiro. Jūs spēju to iedomāties? Nē. Es arī nē. Es tev neticēju. Man mamma arī nē. Es zinu. Kā tu viņu pazīsti? Tas ir privāti. Sestais jautājums priekš 2000 eiro. Vai tādu naudasumu es savā dzīvē redzējis? Nē. Kas ir lielākā naudasuma, ko tu esi redzējis? 5 eiro. 5 eiro, brīnišķīgi. Jautājums skan tā. Kurš artists mainīja savu mūzikas žanru, zaudējot distrakt cīņā pret Eminemu? Vai tas ir A. Post Malone, B. 50 Cent, D. Kid Cudi vai C. Machine Gun Kelly? Šim notikumam es patiešām ļoti sekoju līdzi. Un ar visu savu dvēseli var teikt, ka tas bija bičēs Machine Gun Kellys. Atbilde ir pareiza. Sestais jautājums nokārtots. Turpināsim ar 7. jautājumu. Vai jūs zināt, kāda naudas summa ir 7. jautājumam? Varētu ar 8. Mēs nevaram izlaist. Pārlicam, pēc tam atgriežamies pie 7. Labi, 8. jautājums, 8000 eiro. Quandel Dingle iedvesmoja reperis. A. Lil Uzi Vert, B. Matī B. Raps, C. NBA Youngboy vai D. Lil TJ. Un atceries, tev ir 3 hotline, kurš tur droši lietot. Es teikšu NBA Youngboy. Atbilde ir pareizi. 8. jautājums ir nokārtots. Šis bija sasprings. Tas bija sasprings. Turpināsim atmuguriski uz 7. jautājumu. Tieši tā. 4000 eiro. Kura no šīm kompānijām ir latviešu kompānija? Vai tas ir A. Oracle, B. Microtik, C. Firefox vai D. Vimeo? Lūdzu, padomā. Tev ir hotline. Kāda man hotline ir? Tu vari uzvanīt draugam. Tev ir 50-50. Vai arī tu vari paprasīt audiencam? Nē, es esmu, ka audiences zinās. Es iešu ar 50-50. 50-50. Tātad, paliek uz laukuma. B. Microtik vai C. Firefox? Microtik. Atbilde ir pareiza. Turpināsim ar 9. jautājumu. 16000 eiro. Kurā pilsētā norisināsies 2028. gada olimpiskās spēles? Vai tas ir A. Hongkongā, B. Toronto, C. Los Angelosā vai D. Iecavā? Padomājiet. Grūts jautājums. Jau 9. Es vēlos teikt viens vai nu Toronto vai nu Los Angeles. Iecava ir pārāk liela, lai hostot šādas spēles.
Viņam ir tagad ļoti liela plāna priekšā pilsētas pārbūvi. Un Hongkonga, kas neizklausās pareizi. Man liekas, tāpat nav īsta vieta. Mēs to nezinām. Tā ir izdomāta, jā. Mums ir jāizvalstīt. Jā, es vēlos. Ko jūs vēlēsiet? Vēl trīs vēlēšanās. Vēl trīs vēlēšanās? Jā. Vai tas ir Toronto vai tas ir Los Angeles? Es teikšu Toronto. Vai tu esi, pirmkārt, vai tu esi pārliecināts, ka gribi lokot iekšā uz Toronto? Atceries, tev ir divi hotline. Jā. Tu gribi likt iekšā uz Toronto? Jā. Es tev paziņošu to, ka tu esi zaudējis 16,000 eiro. Pareizā atbilde bija Los Angelosa, un otrā atbilde būtu bijusi Iecava. Es p***t vakar no 9. stāvi izskrit, Iecava neeksistēs, līdzējos. Iecava ir īsta vieta. Un viss beidzās spēle. Paldies skatītāji par skatīšanos. A kur mana nauda? Tu var droši piecelties, mēs tev esam... Kur mana nauda ir? Nauda pienāks pēc 3 biznesa dienām. Davai, visai.